Bija saulains ziemas rīts. Mazais Gustiņš gāja pa meža taciņu. Viņš sāka pikoties. Puisēns pamana pelēku lidoni. Kaut kur atskan: Cī, cī, cī! Tas ir zeltgals, Latvijas mazākais putns. Sveiks, mazais! Cī, cī, cī! Jā, cik žēl, ka tu nerunā. Gustiņš nedaudz saskums turpināja ceļu. Gustiņš mežā satika zaķīšu ģimeni. Sēns tos novēroja, pēkšņi zaķīši sadzirdēja čaboni. Tie veikli aizskrēja uz savu alu. Gustiņš pa zaķu pēdām sekoja, līdz nonāca pie alas. Zēns no somas izņēma burkānu un nolika pie alas. Neiet tur, tās droši vien ir lamatas. Tēt, mēs tik sen neesam ēduši burkānu. Šoreiz atturēsimies no kārdinājuma. Pa krūmaino mežā Gustiņš gāja tālāk un ieraudzīja stiepņu ģimeni. Svešinieks, kas tu esi? Es esmu Gustiņš. Kādēļ tu klibo? Tādēļ, ka gāju pa sērsnu. Ak, nabadzīt, es varu doties uz mājām, atnest marli un apsētīt tavu kāju. Tas būtu ļoti jauki. Vai tu varētu atnest mums arī nedaudz ēdienu, jo mums ir grūti pārdzīvot ziemu? Protams, es dodos. Atā, Gustiņ! Gustiņš gāja uz mājām, bet ceļā viņš sagaidīja grūtības. Mazais puisēns Gustiņš turpina mierīgi un smērīgi ceļu pa mežu. Viņš ierauga interesantu alu. Gustiņš nolēma to apskatīt. Cik interesanta ala! Pēkšņi parādās liela un baisa tumsa. Lielajā tumsā Gustiņš staigājoties uzkāpis kaut kā mīkst un pūkaini. Au! Au! Tas nu gan bija briesmīgs sapnis. Gustiņš bija apjucis. Man tik ļoti žēl dzīvnieci. Man viņiem kaut kā jāpalīdz. Gustiņš palūdza vecākiem burkānus, sienas sašķīt, zaru slotiņas, maizīti un graudiņus. Sameklēja grozu rudenī savāktajām zīlēm un devās kopā ar vecākiem un meitu. Esi atsaucīgs, palīdzi meža iemītniekiem.